Dienvidkurzemes novada pašvaldības pārstāvis jauno rokas grāmatu šodien izlasīja pirmo reizi, bet jau skaidrs, ka visas tajā minētās rekomendācijas tikai ar vietvaras budžetu nespēs izpildīt. Piemēram, nav naudas aizsarglīdzekļiem kritisko infrastruktūru darbiniekiem, kā arī patvērņu iekārtošanai. Pašlaik arī likuma projekts ir izstrādāts, bet ir saskaņošana ministra kabinetā, lai arī kaut kāda finansiāla līdzekļi tik piešķirt pašvaldībām, lai kaut cik minimāli varētu arī šīs te pagrabas pazemes stāvus pielāgot jau minimālām prasībām. Budžetā atsevišķi cilvēku aizsardzībai netika plānos tieši kā konkrēta sadaļa. Līdz šim Dienvidkurzemes novadā esot apsakots 30 potenciālās bumbu patvērtnes, bet pašvaldības īpašumā esot ap 50 potenciālo patvērtņu. Apsakošanu cer pabeigt līdz nākamā gada beigām. Vietvara arī jau pieteikusies 150 aprīkotām gultām civiliedzīvotāju un karavīru izmitināšanai krīzes gadījumā, ko sekta no valsts budžeta, un tas šogad varētu tikt realizēts. Kā arī izstrādās likumprojektu, lai nodrošinātu nepieciešamu aizsargaprīkojumu. Pie pašlaižējā regulējuma pašvaldība pat nevar pirkt tādas īpašas bruņavēstas. Pašvaldība būtu tiesīga arī aprīkot un iegādāties, pieņemsim, individuālos aizsardzības līdzekļus saviem darbiniekiem, kur strādā tādiem strateģiskas nozīmes objektiem, kā pieņemsim, ūdens saimniecības nodrošināšanas siltums. Pašvaldības savienība uzskata, ka vadlīnijas krīzes gadījumiem ir svarīgas, taču joprojām nesot skaidrs, cik daudz vietvaras tiks iesaistīts lēmumu pieņemšanā un kur piesaistīt vajadzīgos līdzekļus un atbalstu no privātā sektora. Aizsardzības ministrija atvēra Pandoras lādu savu šo vadlīniju definējumu, un tas izraisīja papildus citus jautājumus. Jānodefinē, cik tad maksā tā civila aizsardzība. Mums ir plāns, pretī finansējuma nav. Un tad ir jautājums, varbūt tas ir prezidenta līmenis, cik sabiedrība ir gatava neattīstīties, lai nodrošinātu drošību. Tā sabiedrība jārunā, kuras lietas mēs neattīstam, lai cilvēku nomierinātu. Latvijas pašvaldības savienība sola analizēt un sagatavot priekšlikumus aizsardzības ministrijai. Tā rakstiskā komentārā TV Kurzem atbildēja, ka drošības pasākumu finansējums tiks sadalīts atbilstoši institūciju pienākumiem, kas norādīts spēkā esošajos normatīvajos aktos, kā arī sagaida atgriezenisko saiti no vietvarām, lai uzlabotu rokas grāmatas vadlīnijas. Ministrija izstrādājot jauno rokas grāmatu pašvaldībām nesot veikusi vietvaru aptauju vai pētījumu, bet ņemta pieredze no dažādām civilās aizsardzības komisijas mācībām. Nauda, Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.